Uz frontes pirmajām līnijām Zaporožas apgabalā nosūtīti 270 šādi Ukrainā ražoti trieciena droni. Tiem dots nosaukums Vampīrs, jo lidaparāts ļoti sekmīgi darbojas naktī. Atšķirībā no parastā FPV drona, šis līdz mērķiem var aizgādāt nevis vienu, bet divus vai trīs kumulatīvus lādiņus. Mērķis var būt aizsargāts, viens šāviņš izjauc dinamisku aizsardzību, bet otrs jau trāpa, izraisot kaujas eksploziju. Vampīram ir termokamera, lai uzņemtu attēlus tumsā. Tas var pieveikt arī lielu attālumu un lidot ar smagu kravu. Bezpilota lidaparāts sver 30 kg un tas var panest vēl 15 kg. Vampīrs var aizsniegt mērķi 10 km dziļumā pretinieka teritorijā. Ļoti svarīgi ir tas, ka arī programmatūra šīm sistēmām ir rakstīta Ukrainā. Tā ļauj dronam atsevišķās lietās darboties automātiski bez pilota līdzdalības, kā arī ļauj dronu izvilkt no elektroniskās kara darbības zonas un novērst tā zaudējumu. Lai sagrautu okupantu pozīcijas, tehniku un bunkurus, Vampīrs izmanto dažāda veida munīciju. TM-62 ir sprākstvielu tērauda korpusā, ļoti spēcīga lieta. To aizgādējam 8-10 km tālāk, nometam uz ienaidnieku blindāžam, pārsegums neiztur un sabrūk. Tas ir labs veids, kā iznīcināt ienaidnieku nocietinājumus. Bija jaungad brīvdienas. Mēs strādājam ar vampīru. Katru dienu piegādājam 50-60 kg sprādzienu bīstam dāvanu Krievijas militāru personām. Daudz sprādzienu. Cilvēks skrien, kliedz. Tas man patika. Zrīviev, ļudi bīgāju, krečāt, man iepadobējās. Lielo izmēru dēļ vampīrs nav tik viegli manevrējams kā ierastie FPV droni. Taču, kā uzsver karavīri, lai gan ir dažas grūtības lidaparāta kontrolē, vampīrs spēj dot iznīcinošus triecienus, un tas ir galvenais. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.